Pirms 4 gadiem Rīgas domes ārkārtas vēlēšanas notika apstākļos, kad doma bija atlaista un pašvaldību vadīja pagaidu administrācija. Taču 2 iepriekšējās vēlēšanas notika bijušā mēra Nila Ušakova no Saskaņas zīmē. Viņa paša partija solīja stabilitāti, bet opozīcija Ušakova gāšanu. Tagadējais Rīgas mērs Vilnis Ķirsis no Jaunās vienotības, kurš agrāk cīņā par Rīgu bija iesaistījies kā opozicionārs, noapņēmies censties savu kreslu nosargāt. Un kā galveno tā apdraudētāju viņš saredz nereti par oligarhu dēvēto Saeimas deputātu Aināru Šleseru. Tā konkurence būs diezgan sīva un būs tāds lielais jautājums būs tāds, vai mēs paliksim pie esošā kursa, ja, vai mēs atgriezīsimies kaut kādā 10 gadus vecā pagātnē. Varbūt pat individuāli, kurai partijai tur viens deputāts vairāk vai mazāk, pat nav tik svarīgi, ja nepatīkamāk būs, tad kad ja būs jāsēž opozīcijā, jāstās kā Šlesers ar Rosļikovu, kā saka, dara lietas, tad būs pilnīgi vienalga, vai tu sēdi opozīcijā ar kādiem mandātiem vairāk vai mazāk. Ja. Tā kā šī faktiski būs cīņa par Rīgas attīstības kursa noturēšanu. Iepriekš 3 gadu Rīgas vicemēra amatā pabijušais Ķirsis šobrīd jau gadu domē vada Raibu koalīciju. Visticamāk, sīva iekšējā konkurence būs arī pašas Jaunās vienotības sarakstā, jo tajā varētu startēt gan ilgadējie Rīgas domnieki, gan šī sasaukuma laikā uz partiju pārgājušie individuālie deputāti, gan arī frakcija Kods Rīgai ar vicemēri Lindu Ozolu priekšgalā, un arī izglītības komitejas vadītāja Laima Geikina no kustības par. Koalīcijā jau vairāk nekā gadu nav iepriekšējā mēra Mārtiņa Staķa partijas progresīvie, taču Ķirsis apgalvo, ka esot gatavs norakt garu cirvi un pēc vēlēšanām sastrādāties arī ar viņiem. Viens no sākajiem Ķirša kritiķiem ir progresīvo Rīgas domes frakcijas vadītājs Mārtiņš Kosovičs, kurš vēlēšanās kandidēs, tomēr mēra kandidāts gan nebūšot. Tas nebūs arī Eiroparlamentā ievēlētais Staķis, kurš gan aktīvi iesaistīšoties Rīgas vēlēšanu kampaņā. Tam cilvēkam ir jāpierāda jau savu darbu līdz šim, ka viņš spējas strādāt rīdzinieku interesēs godīgi, pārliecinoši. Un es uzskatu, ka tikai tāds cilvēks var uzvarēt vēlēšanas, kur no vienas puses būs šis Šleser faktors, no otras puses būs tādu azartspēļu būvnieku lobistu politisko interesu pārstāvi. Visticamāk, progresīvie par mēra amata kandidātu virzīs kādu no domes frakcijas deputātiem, taču gala lēmums partijā vēl nav pieņemts. Tikmēr daudzu piesauktais Šlesers apliecina, lai gan oficiāli viņa vadītās partijas Latvijā pirmajā vietā lēmuma vēl nav, viņš sot gatavs startēt un kļūt par Rīgas mēru pēc gaidāmajām vēlēšanām. Šlesers jau ilgstoši popularizē Andrejsalā iecerēto luksusa dzīvojamo māju projektu Riga Waterfront. Kopvienoto Arābu Emirātu investors plāno iznot uz zemes, kas pieder Šleseru un ekspremjera Andra Šķēles ģimenes locekļu uzņēmumam. Šlesers gan apgalvo, ka šis biznesa projekts un viņa dalība Rīgas vēlēšanās neesot saistītas lietas. Šim projektam nav nepieciešams atbalsts no pašvaldības, finansiālais atbalsts, jo visa infrastruktūra tiks izbūvēta no privātā uzņēmuma puses. Tas, ko pilsētai būs jānodrošina, tā ir iespēja piekļūt komunikācijām, to, ko nosaka likums, tātad ūdens, kanalizācija un tā tālāk. Visas pārējās investīcijas veiks privātais uzņēmums. Un, protams, ja gadījumā būs kāds jautājums, es konsultēšos ar to pašu knābu un tā tālāk, bet par to šodien neiet runa. Šleseri sarakstā būšot gan pieredzējuši politiķi, gan jaunpienācēji no biznesa. Otrais numurs ir iecerēts bijušajam Saeimas sekretāram Andrejam Klementjevam, de facto apstiprināja pats politiķis. Bijušais saskaņietis Klementjevs tagad ir valdes loceklis bijušā Rēzeknes mēra Aleksandra Bartaševiča partijai kopā Latvijai un strādā par LPV Saeimas deputātas Ilzes Stobovas palīgu. Šlesers pirms 15 gadiem kļuva par Rīgas vicemēru. Tolaik sākās Ušakova valdīšanas gadi. Tagad saskaņai otro reizi pēc kārtas Rīgas vēlēšanās būs jāiztiek bez bijušā mēra. Visticamāk saraksta līderis šoreiz būs domnieks Andris Morozovs, kura pamata darba vieta šobrīd gan ir Daugavpilī. Viņš ir pašvaldībai kopā ar Latvijas Olimpisko komiteju piedarošā Daugavpils Olimpiskā centra vadītājs. Versiju Kauksta vieta saskaņas sarakstā varētu būt arī kādreizējiem Rīgas domes satiksmes departamenta vadītājam Emīlam Jakrinam. Morozovs komentē šādi. Nevienmēr ticam tam, kas izskan kuluāros, bet dzīvosim, redzēsim. Es domāju, ka Jakrina kungs, ja viņš izvēlēsies mūsu partijā, visas iespējas to izskatīt. Un viņš ir cienējams cilvēks attiecīgi ar politisko arī izglītību, bet šāds jautājums vēl nav izskatīts. Uz saskaņas vēlētāju varētu pretendēt arī bijušā partijas biedra Aleksija Rosļikova vadītā tagadējā partijas stabilitātei. Saeimas deputāts Rosļikovs pats stāsies Rīgas saraksta priekšā. Visticamāk kandidēs arī bijušie Saeimas deputāti, partijas rindās nesen uzņemtie Nikolais Kabanovs un Jakovs Kliners. Kliners nu ir stabilitātei vienīgais pārstāvis Rīgas domē. No viņa teiktā jau augusta vidū bija noprotams, ka kuluāros apspriestā iespējamā Rosļikova sadarbība ar Jūlijas Stepaņenko partiju suverēnā vara nenotiks. Jūs ziniet, varbūt vajadzētu vienādi domājošiem
apvienotos, apvienoties, bet kā latvietim ir labākais ēdiens apest citu latvieti, tā arī citautiešiem. Lai līderi parunā šo jautājumu, es būtu par, bet es nedomāju, kā partijas konkurenti apvienosies. Vēlēšanu apvienībā vairs nesarties arī Nacionāla apvienība un Latvijas reģionu apvienība, kas šobrīd domē dala vienas frakcijas telpas. LRA tagad ir daļa no apvienotā saraksta, kas vērtē vairākus iespējamos mēra kandidātus. Starp tiem ir trīs Saeimas deputāti – Andris Kulbergs, Didzis Šmits un Māris Sprindžuks. Savukārt Nacionāla apvienība, kurai šovasar ar knapu lēmumu uz gadu apturēt valsts finansējuma izmaksa, par pirmo numuru visticamāk virzīs Rīgas vicemēru Edvardu Ratnieku. Mums jau ir aptuveni 60 cilvēku saraksts, kas ir gatavi kandidēt uz Rīgas domas vēlēšanām, un tas parāda mūsu gatavību. Jā, protams, es saprotu, ka jautājums ir arī par finansēm, tad šajā brīdī es uzreiz varu pateikt, ka nebūs tā, ka nebūs pavisam naudas Nacionālā apvienībai, taču drusciņ būs, un nekad Nacionālā apvienība nav izcēlusies ar lieliem līdzekļiem kampaņās. Starp nacionāļu kandidātiem Rīgā visticamāk būs arī kādreizējais žurnālists un bijušais Eiropas parlamenta deputāts Ansis Pūpols, kuram ir plaša pieredze finansējuma piesaistēja savām dokumentālajām filmām. De facto zināms, ka Pūpolam, kurš sākotnēji gribējis pretendēt pat uz mēra kandidāta amatu, joprojām esot ambīcijas uz augstu vietu, un viņu atbalsta partijas flanks, kas saistīts ar Ogres mēru Egilu Helemani. Šoreiz atsevišķi starties arī Ķirša koalīcija esošā partija Latvijas attīstībai, kas pirms 4 gadiem Rīgas domas vēlēšanās piedalījās kopā ar kustību par un progresīvajiem. Viens no neformālajiem partijas līderiem Edgars Jaunups jūnijā Eiropas parlamenta vēlēšana naktī de facto pauda, ka, ja partijai šīs vēlēšanas būs sekmīgas, arī nākotnē Latvijas attīstībai vajadzētu stiprināt savu identitāti. Nu, es personiski neizslēdzu pēc gada iespēju kandidēt. Laiks radīs, kad laikas neesmu kandidējis vēlēšanās, vairāk kārt esmu kandidējis, tā skaitā Rīgas domē, un esmu bijis arī ievēlēts. Tā kā laiks radīs, bet es galīgi to neizslēdzu. Mēra amata kandidāts Jaunups gan visticamāk nebūs. Ticamākais pretendents uz šo postu ir viņa draugs, partijas tagadējais vadītājs, bijušais varam ministrs Juris Pulce. Saraksta augšā iecerēts likt arī citus bijušos ministrus. Kādreizējo jaunās konservatīvās partijas pārstāvi Janitu Mužnieci un Vjačeslavu Dombrovski. No Ķiršu tagadējiem partneriem domē lielākās intrigas apvija partiju gods kalpot Rīgai, kuras nelielās frakcijas pārstāvjus it kā lencot dažādas partijas. Es domāju, ka GKR frakcijā ir ļoti liela brīvība. Un katrā ziņā nu, mēs katrs esam zināmā mērā atšķirīgi. Mēs arī respektējam, ja mums ir atšķirīgi viedokļi, un dažkārt arī tas parādās balsojumā. Un, man liekas, nu, mēs esam īsti tādā ziņā demokrāti ar ļoti lielu uzskatu amplitūdu. Nu, kā tas viss beigsies, tad redzēsim. Tomēr galu galā partija šodien nobalsoja par iešanu sarakstā kopā ar Zaļo un Zemnieku savienību. Par tā līderi liekot GKR vadītāju, Saeimas deputātu un bijušo Rīgas mēru Oļegu Burovu. Tikmēr de facto zināms, ka ZZS socioloģiskās aptaujās šovasar bija mērījusi arī cita kandidāta izredzes. Tas ir bijušais veselības ministrs Guntis Belēvičs, kurš pirms vairākiem gadiem Rīgas domē mēģināja iekļūt no Zaļās partijas. Ar farmācijas biznesu saistītais mākslas kolekcionārs Belēvičs ir uzrakstījis iesniegumu par iestāšanos Latvijas Zemnieku savienībā. Valdē to skatīs septembrī, bet visai ticams ir, ka viņam būs otrais numurs Rīgas sarakstā. De facto zināms, ka Rīgas vēlēšana tūms ir licisnisā strādājošajai Anastasiju Dalovai, kura nesen kopā ar sabiedrisko attiecību speciālistu un bijušā Ventspils mēra Aivara Lembergas notu Jāni Austriņu bija ieradusies uz kādu sanāksmi ekonomikas ministrijas telpās, kurās piedalījās arī citi ZZS ministri. De facto rīcībā ir informācija, ka sarunas kāda Rīgas domas vēlēšanu kampaņu un no Dalovas puses nākušas idejas par saraksta aicināmiem cilvēkiem vai par potenciāliem līderiem, piemēram, Geto Games vadītāju Raimondu Elbakjanu. Tikšanās dalībnieki gan aicina tās nozīmi nepārspīlēt. Nu, daudz cilvēku, protams, kā jau tas politiskā procesā ir. Ir ļoti daudz Latvijā zinām cilvēku, kas izrāda vēlmi, vai viņu vārdā kāds izrāda vēlmi, ka viņi tā kā varētu būt potenciāli kandidāti. Bet tas ir normāls politiskais process, tāds ir bijis vienmēr, un arī šoreiz tas ir.